Re, viss ēters ir te! Rīt parlamenta vēlēšanas gaidāmas Eiropas lielākajā valstī Vācijā. Pēc tām valstī būs arī jauns kanclers, jo pēc 16 gadiem šajā amatā Angela Merkel vēlēšanās nekandidē. Tas nav nācis par labu viņas partijai. Aptaujas liecina, ka bez Merkeles viņas kristīgo demokrātu partija ar 23% var palikt otrajā vietā aiz sociāldemokrātiem, par kuriem šobrīd gatavo balsot 25%. Kas ir Merkeles mantinieki un vai kāds no viņiem varētu ieņemt Eiropas neformālā? Mālā līdera troni. To Berlīnē pētīja mūsu kolēģi Ilze Nagla un Ivo Žepickis. Elpu gaida Vācijas vēlēšanu rezultātus. Kāds būs spēku samērs šeit Bundestagā? Jo no tā atkarīgs, kurš tad būs nākamais Vācijas kanclers, un vai pēc Angelas Merkels arī šis cilvēks spēs būt neformālais Eiropas līderis. Šo vietu gan labprāt ieņemtu arī Francijas prezidents Emmanuels Macrons, taču viņa dienas iespējams ir skaitītas, jo viņu pavasarī gaida vēlēšanas. Sociāldemokrātu partijai šobrīd pārsvars pār Merkeles kristīgajiem demokrātiem ir tik neliels, ka grūti prognozēt, kurš no šiem būs nākamais kanclers. Armīns Lašets ir kristīgo demokrātu partijas līderis, un Angela Merkele pēdējās dienās aktīvi iesaistīsies viņa atbalstīšanā, jo viņam neklājas viegli. Bet es zinu, ka Armīns Lašets kā Ziemeļreinas Vestfālenes zemes vadītājs cīnījies par katru darbu savā zemē, un viņš to darīs arī kā Vācijas kanclers. Olaf Scholz ir finanšu ministrs Merkels valdībā un tikko piedzīvojis kratīšanu savā ministrijā. Reitingi viņa partijai sola nedrošu, bet uzvaru, un viņš šobrīd tiek uzskatīts kā reālākais nākamais kanclers. Mums ir vajadzīgs jauns sākums Vācijai. Mums ir jāmaina valdība, un mēs vēlamies valdību, kuru valda sociāldemokrāti. Scholz sevi pozicionē kā Merkeles tiešais mantenieks, lai arī ir no konkurējošās partijas. Scholz kungs cenšas sevi pasniegt kā turpinātāju, izliekoties, ka viņš bijis vicekanclers. Tagad Merkele aiziet, un viņš ir dabisks turpinājums. Viņš pat imitē Merkeles roku salikšanu. Annalēna Baerbocka ir zaļo partijas līdere un kandidāte uz kanclera amatu. Zaļās idejas Vācijā ir ļoti populāras, tīpaši jauniešu vidū. Viņa ir vienīgā starp šiem trijiem, kas aicina Vāciju uz radikālākām pārmaiņām. Viņa grib pacelt izmešu emisiju cenas un apturēt akmeņogļu izmantošanu agrāk nekā plānot. Šīs vēlēšanas ir par paaudzēm. Pat ja 14 miljoni bērnu un jauniešu šajā valstī nevar balsot, runa ir par viņu nākotni. Klimats tiešām ir bijis šo vēlēšanu vadošā tēma, taču interese par to dažādās Vācijas daļās ir ļoti atšķirīga. Lai gan Berlīnes mūra šeit vairs nav, tomēr šī līnija turpina šķelt Vācijas vēlētājus. Rietumu pusē populāri ir zaļā partija, savukārt austrumu pusē galēji labējā alternatīva Vācijai un kreisie. Ilze Nagla, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija no Berlīnes, Vācijā.